Šorīt Liepājas centrāla kapos esošajā memoriālā kritušajiem padomju karavīriem ziedu bija sanests kaudzēm, bet atmosfēra mierīga. Tur ieradās gan seniori, gan jaunieši, lielākoties pa vienam vai nelielās grupās. Tā ir uzvara pār fašismu, tīra uzvara pār fašismu, kas tagad atdzimst. Man šie svētki ir kā dzīves svētki, tāpēc, ka mēs tagad dzīvojam pateicoties tam, ka viņi, tajā skaitā arī mani vecvecāki, atbrīvoja pasauli no fašisma. Bet par tiem pieminekļiem tas ir valdības lēmums, tas, lai paliek uz to cilvēku sirdsapziņas. Policija ziņo, ka piemiņas vietā Liepājā šodien pamanīta aizliegta simbola – Georga lentes izmantošana, bet sīkāk notikušā apstākļus nekomentē. Uz šo brīdī ir uzsākts viens administratīvā pārkāpuma process par totalitārā režīma simbolu izmantošo publiskā vietā. Liepājā no 8. Līdz 10. Maijam likumsargs strādā dienakts pastiprinātā režīmā. Visā pilsētā pie demontēto padomju vairs slavinošo pieminekļu vietām kopā dežurē 20 policijas patruļus. Iepriekš veicām šo risku un informācijas analīzi. Liela daļa mūsu kolēģu apseko šīs iezīmētās vietas patvaļniešanas režīmā, uzturās tur noteikti laiku vadoties no situācijas. Līdz pēcpusdienai zvani no iedzīvotājiem par novērotiem pārkāpumiem Kurzemē valsts policijā nebija saņemti. Likumsargi arī nebija konstatējuši pārkāpumus sociālajos tīklos. Ānaudara, Dāvids Biruls, Justs Kurvins, TV Kurzeme.